tikko kā nokusis sniegs, varam tūdaļ skriet ārā un baudīt jau pirmo pavasara saulīti ar tās siltajiem stariem. Un paskatieties, šodien ir nākušas atraitnītes. Atraitnītes pirmie ziedi, protams, sniegpulkstenītes, krokusi, bet uz galda ir atraitnītes, arī pirmie ziedi. Kas pats interesantākais? Rīgas porcelāna rūpnīca, krūzītes ar atraitnītēm. Tāds prieks ir viņas sagaidīt savā kolekcijā. Un par to kārtējo reizi var teikt Rīgas porcelāna rūpnīcas darbiniecei Regīnai. Regīna, liels sveiciens un paldies par šīm skaistajām krūzītēm, ko jūs nodevāt kolekcijā. Protams, Rīgas porcelāna rūpnīca nekad nav aizmirsusi par mūsu mazajiem bērniņiem. Vai nav interesanta krūzīte? Gan ar burtiņiem, gan ar kaķīti. Vāverīte zilonis. Un arī šīs krūzes ir no pēdējiem ražošanas gadiem. Pavasara saulītē uz kolekciju nāk arī Lija. Redziet, kādas smalkas rozītes. Un viņas ir tik plāns sienu, bagātīgi klāts zelts. Un šī servīze ir nākusi 12 personām. Brīnišķīgs dekors gan uz kūku šķīvja, izcelts porcelāns, gan uz apakštasēm. Un visam pāri nobeigumā zelts. Lija. Ar lielo kannu. Pavasaris ienāk ar skaistumu mājās. Ienes arī jauninājumus kolekcijām, un šoreiz tā ir burvīgā vita. Vita smalkā trauslā, lellīšu spēles. Nē, tās nav lellīšu, bet kādreiz kafiju malkoja no tādām mazām krūzītēm. Šāda vita ir pirmo reizi atnākusi uz kolekciju ar tādu dekolu. Jā, redziet, augšā ir tāds dekols un pa vidiņam ir tādas rozītes, apakštase un kūku šķīvis. Domāju, ka tas ir ražojums jau 90. gados, jo šai servīzē nav zīmoga, un domāju, ka tā ir nepabeigta, jo šeit vajadzīgs būt arī zelts, tad tā būtu daudz krāšņāka. Tuvojas laiks, pavasara saulgriežu laiks, un tik jauki ir ielikt vāzē pūpolus, redzēt šos maigos, mazos kaķiešus. Tā kā
šodien ir ārā lietus, apmācies, nākam uz virtuvi un turpinam skatīties porcelānu. Porcelāns šodien ir smalks, plānsienu un interesanti reti dekoli. Servīze Rīga. Plānsienu kafijas servīze. Vēl viņa saucās tete a tete, jo tas ir viņas viss komplekts, un šī kafijas kanna ir maziņa. Rīgai ir komplekts 6 personām ar lielu kannu un tete a tete 2 personām. Šis skaistais lustras ar ļoti skaistajiem čiekuriem. Šī kafijas servīze tika ražota Rīgas porcelāna rūpnīcā no 1985. gada līdz 1991. gadam. Formas autors ir Levons Agadžanjans. Pagātīgi klāts zelts un ir redzams, ka šī servīze ir saglabājusies līdz mūsdienām un tā nav lietota. Tāpēc arī priecēju jūs par skaistumu, lai kopā mēs varētu atcerēties. Nākamā skaistule Rīga no sērijas tete a tete. Un šeit jau dekols ir maipuķītes. Vai nav brīnišķīgi? Plānsienu servīze. Un man tieši patīk tas, ka viņa ir klāta vēl papildus ar lustru. Un tāpēc izceļ šo burvīgo skaistumu vēl vairāk. Noteikti pavasarī varēsim pielikt klāt īstās maipuķītes, baudīt kafiju un smaržot brīnišķīgās maipuķītes. Rīga, tete a tete, rudens krizantēmas. Bija mums pavasaris, bija vasara, un tagad rudens daļās krizantēmas. Es atceros no bērnības, kad man šis dekols likās tāds tiešām kā rudenī, ka nav tās spilgtās krāsas, kaut kas drūms. Bet skatoties tagad, ir mainījušās domas, cik tomēr krizantēmas ir burvīgas. Dzeltena saulīte, rudens brūnais tonis, kas atgādina kritušās lapas. Skaists dekols.
arī ziemas burvīgais skats. Mēs zinām, ka ir Rīgas servīzē, kur ir 6 personas ar šādu dekoru, un arī Rīgas sērija Tête-à-Tête arī ir ar šādiem ziemas skatiem. Cik skaisti un balti un tīri ir piesnidzis sniegs. Tas pats ir attēlots arī šajā porcelānā. Un jau tūlīt svinēsim Lieldienas. Pavasara saulgrieži. Un tā man gribējās jums parādīt oliņu kolekciju, kuras ir gleznotas gan ar rokām, gan arī uzlīmes, gan arī brāķis no Rīgas porcelāna rūpnīcas. Kā jūs domājat, kurš tas būtu brāķis? Protams, šīs pirmās 3 salipušās oliņas, bet arī tik interesantas. Oliņas arī domātas bērniem ar krustu, cālīšiem, putniņiem, arī tautiska un vizbulītes. Cik daudz dažāda skaistuma Rīgas porcelāna fabrika ir sniegusi saviem Latvijas iedzīvotājiem, lai visiem saulainas, mierīgas Lieldienas.